apnicis. Esi viens no mums. Aprīlī. Adažu bāzē ir atgriezusies viena no skaistākajām un svētākajām armijas tradīcijām – karavīra zvērests. Kopš 2000. Gadu sākuma karavīra zvērestu deva kainieku skolā Alūksnē. Šogad karēvi pamata apmācības kursus uzsāks arī sauzemes spēku kainieku brigādē, un ceremonija notiek uz ierindas laukuma, monumenta kritušajiem Latvijas karavīriem pakājē. Zvērests notiek dienas uzsākšanas sākumā un tīri formāli. Karavīra dzīvē mainās tas, ka no šī brīža viņam drīkst uzticēt kaujas uzdevumus. Labā, godā, šeit! Aizsardzības ministrs kungs, apmācība rota svinīgo zvērestu ceremoniju nostādīt. Ministrs saržants Muižnieks. Sveicināt karavīri! Lēksveiks! Šajā saulainajā dienā jūs esat izteikuši un izrādījuši savu attieksmi. To ir parādījuši arī jūsu radi, draugi, kas varbūt jūs iedvesmoja šim ļoti, ļoti atbildīgajam solim izvēlēties šo ļoti grūto profesiju. Profesiju karavīrs. Es Latvijas karavīrs. Apzinoties atbildību savas tautas un likuma priekšā, apsolos un zvēru, būt uzticīgs Latvijas Republikai, tās satversmē un likumīgai valdībai, netaupot spēku veselību un dzīvību, sargāt Latvijas valstu un tās neatkarību. Mēs labākā sirdsapziņas veikt man uzticētos karavīru pienākumus. Mēs ierunām pakļauties vienmēr pildīt savu priekšnieku pavēles un rīkojumus. Atbilstoši Latvijas Republikas likumiem. Ministra kungs, profesionālā dienesta 2016-3 kurs zvērestu nodevis. Apmācību rotas komandieris virslaidnants Bokovs. Es jūs sveicu Latvijas karavīru ierindā. Šī ir viena noteikti viena no visnozīmīgākajām dienām jūsu mūžā. Jūs šodien devāt šo svēto zvērestu savai valstī, savam cīņu biedram, kas atrodas jums pa labi, pa kreisi, aizmugurē, ap jums, saviem komandieriem un savai ģimenēm. Lai Dievs stiprina jūsu paļāvību, jo svētie raksti saka, ka nav lielākas mīlestības, ka kāds atdod dzīvību par saviem draugiem. Latvija ir jūsu zeme un jūsu valsts. Otras nav un nebūs. Kur Dievs jūs ir nolicis, tur arī esiet. Un ar zvērestu jūs apliecinat, ka esat gatavi pilnībā savas tautas labā sevi upurēt. Šim man tas nelikās reāli, un tā, kas viņu beidzot ieraudzīja formas tarpā, tas skaistas talts, jā, tas izkļuva reālāk. Ļoti patīkam, jā, lepnu, jūtos lepnu par viņu. Kādi jums bija šodien sajūt? Tās, nezinu, lepnu par sevi, par to, kas ir izdarīts un kas vēl jāizdara. Es, nu, tā, tāds mazs saviņojums, tā kā mazāk kādā izlaidumā, vidusskolas vai augstāks. Tad ir kaut kas izdarīts un zinu, ka vēl tāls ceļš priekšā, lai sasniegtu augstākus mērķus, bet pagadām ir labi. Viskārtībā. Kas ir tas, kas jūs piesaist armijā? Kāpēc atnācāt uz šajiem? Tāpēc, ka mēs esam maza valsts, gribas, lai mūsu vairāk valsts aizstāvi. Gribas aizstāvēt savu valsti. Dēls. Pats atties.
Ar kādām domām jūs viņu vaidāt armijā? Viņš pats izlēma. Jā, pats izlēma. Kas ir tas, kas jums patīk armijā? Kāpēc atnācāt? Disciplīna, tas, kad ir visu laiku fiziskā sagatavotība tiek trenēta. Nu, tāda militārā viss, tāda būtība. Es lepojos ar viņu, ka viņš man ir karavīrs. Tas tā kaut kas liels. Kāda bija sajūta, kad jūs devāt zvērest? Prieku. Jūs sapratāt tajā brīdī, ka īstenībā jūs esat apņēmies, nu, ja kas ziedot arī savu dzīvību valsts labā? Tieši tā. Pilnīgi to sapratu. Tas ļoti, ļoti nozīmīgs solis. Katra pilsoņa, tā var teikt, dzīvē. Un šis emotīvs nevar nepārnākt arī uz mums. Redzat, vecāki, laika apstākļi labi, visi priecīgi, visi satraukti. Un varbūt tā galvenā atziņa ir, ko es varu mazliet uzzīst, ja uzrunā teicu, ka mēs varam priecāties par katru, kas nāk mums palīgā, bet visvairāk mēs jāpriecāties par pašiem sevi. Par tiem Latvijas pilsoņiem, kur izsaka vēlam šo valstu aizsargāt. Gan stājieties bruņotos spēkos, gan zemesardzē. Tā kā priecāsimies par viņiem, tikpat kā mēs priecāmies mūsu kolēģiem, draugiem, teiksim, no ārvalstīm. Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi? Rīt.